Tā, nu šis mazais ērglis ir gradenots 2018. Gadā. Mazo ērgļu parāk laukumā pāla, kā jaunais putns. Un viņš ir tagad tāds daļai pieaudzis, vēl neligzdojošs. Un aptuveni pirms divām nedēļām viņu atrada pie lejas ciema ceļa malā. Viņš bija cietis ļoti smagu sadursmē ar rauta mašīnu, tā ka mēs to putni dabojām, tad viņam pa knābi nāca asins ārā. Nu, izskatās, ka putnis tagad ir atguvies. Nu, mēģinām laist vaļā. Martiņ, pamāj ērgnīti, var vārst.